Esmu Gustavs Latkovskis, Latvijas ārstu biedrības valdes loceklis, Latvijas ārstu biedrības certifikācijas padomes priekšsēdētājs, Latvijas universitātes profesors, bet pirmām kārtām kardiologs. Holesterīns ir viena no taukvielām, kas cirkulē mūsu organismā, otri ir tā sauktie triglicerīdi, kas skan šausmīgi sarežģīti, bet patiesībā triglicerīdi ir parastā taukviela, kuru mēs redzam ikdienā. Tas ir piemēram augu eļļās vai arī sviestā, speķī. Tie tauki, kurus mēs ieraugam, tie ir triglicerīdi. Holesterīns ir otrs tauku paveids, kuru mēs tīrā veidā ikdienā neredzam, bet kas ir nepieciešams šūnu sastāvā, žultskābes sintēzē, dažu hormonu sintēzē, bet mūsu organismā viņi ir stipri par daudz. Patiesībā nevienam citam dzīvniekam, kā cilvēkiem, nav tik augsts holesterīna līmenis. Mums viņš ir, es pat teiktu, ka holesterīns ir varbūt 4-5 reizes augstāks nekā mums ir pats minimums, kas ir nepieciešams. Holesterīns mums ir paaugstināts tādēļ, ka tāds ir mūsu dzīvesveids. Mēs esam stipri mazāk kustīgi nekā mūsu priekšteči pirms daudziem tūkstošiem gadu. Otram kārtām mūsu ēdiens ir arī tāds, kurš holesterīnu paaugstina. Mēs neviens lielākoties ar rietumu dzīvesveidu dzīvojot nemirstam vai arī neciešam badu. Pārsvarā mums ir par daudz kaloriju un par daudz neveselīgā uztura. Galvenais, kas paaugstina holesterīnu, tātad ir par daudz piesātināto tauku mūsu uzturā, par maz dārzeņu, par maz augļu, par maz zivju, par maz dabīgo produktu, pākšaugu, salātu, ogu un jebkuru citu augu valsts produktu. Savukārt dzīvnieku valsts produkts paaugstina holesterīna līmeni vairāk, ir tīpaši piena un citi dzīvnieki.